1800 stundas melnā video materiāla 8 dažādos formātos, kas ietver vēsturiskas liecības par Madonas novadu un Latviju kopumā kopš 1991. Gada līdz mūsdienām. Lai laikazops nesabojātu tik unikālus video ierakstus, ar Valsts kultūra kapitāla fonda atbalstu uzsākta apjomīga analogo materiālu digitalizēšana. Digitalizācija no analogajām lietām prasa diezgan lielu rūpību, tai tā, kad viss ir jāatraksta, gadi jāfiksē un ir jābūt diezgan precīzam darbam, jo apjoms ir liels. Ja stundas materiāls, tad stundu viņš arī jāatdzina ir iekšā, tur nevar ne ātrāk, ne lēnāk, bet tad arī ir atkal jāapgreiza gali montāžas vai, teiksim, ir kaut kādi pārāvumi bijuši lentē vēl kaut kas, tomēr ir kaut kas atkal jāsalīmē kopā. Līdz ar to uz tādu vienu stundu var patērēt, teiksim, pusotru stundu. Aptuveni kaut kā tā, ja to grib sataisīt, perfektā tādā video failā pieņemsim. Bet daudzas lietas šeit tiek darītas primāri, lai tas tiktu vispār digitalizēts. Vai tas ir svarīgi citiem Valkā un Ventspilī? Jā, tāpēc, ka šie notikumi vēlās pār Latviju, reģionālā reforma, dažādi likumi, jauninājumi, papildinājumi un lauksaimnieku streiki, un viņi notika visā Latvijā. Tad izskaitām Madonā. Faktiski vēsture, kas ir sākot no 90. Gadiem, ir tāda mazāk pētīta, jo mēs uzskatām, tas ir noticis nesen, un tam varbūt pievēršam mazāku uzmanību, bet gadi paskrien ļoti ātri, un pašiem ir ļoti grūti atcerēties, kas ir kādā brīdī noticis. Es jau redzu, kur muzejs noteikti to varēs izmantot, jo mēs strādājam pie Madonas novada ekspozīcijas, un mūsu nākamais posms ir Madonas novada vēsture tieši no 90. Gada līdz mūsdienām. Video arhīvu pamatā ir 90. Gados veidotie Latgales televīzijas sabiedrības ziņu sižeti. Lai arī pirmsākumos Madonas korespondenti šajā jomā bija tikai iesācēji un pārraižu kvalitātes bijuši neprofesionālā līmenī, katru darba dienu tika gatavotas jaunas ziņas. Bija ļoti interesanti un augošā tādā kvalitātes ziņā, vai ne tādā attīstībā arī gāja. Un var redzēt arī pēc ierakstiem, kauns ir dažs bija par to. Bet ko darīt? Ja mums nebūtu arī šīs te kļūdiņas, ko katrs var vienmēr skatītājs pamanīt, tad mums nebūtu vispār par ko runāt, bet tas materiāls ir. Es domāju, tas ir tas svarīgākais, ka viņš mums ir. Līdz tek uz ziņu sižetiem digitalizēti tiek arī ģitāristu sesijas raidījumi, kā arī video no kādreizējā populārā festivāla Sinapes un medus. Kā uzsvarī mans pulkstenis, tieši roku un popmūzikas video ir viena no lielākajām šī arhīva vērtībām. Ozols ar Gustavu vienā blicēs efektu spēlēja, tas pats Horens ir bijis un neskaitāms reizes Linga un Prātvētru 4 reizes un tā tālāk. Tas arhīvs, kas es pieļauju, nav Latvijas televīzijā, ne arī Liepājas dzintarā, varbūt arī ne Bildēs pie ties. Viņš šeit ir kaut kāda unikāla daļa no Latvijas rokmūzikas un popmūzikas sadabūnama. Tas ir kultūra vēsturiskas personas, tie ir objekti pirmsākums atjaunotajai Latvijai. Tur ir daudz interesantu lietu, un tās ir vēsturiskas. Bez vēstures mēs jau īsti nekas īsti neesam. Lai arī darbs pie digitalizācijas procesa prasīs vēl aptuveni 3 gadus, atsevišķas arhīva daļas jau drīzumā tiks publicētas vietnē YouTube. Ramons Zariņ, Elvis Cāzars, RedTV.